Tev svarīgākais ar plusu – sports, kultūra, zinātne, izklaide, vēsture, kā arī neskaitāmas citas tēmas un formāti. Pieeja visam Delfi oriģinālu saturam un par 90% mazāk reklāmu. Pievieno otru lietotāju bez maksas un trešdienās apmeklē jebkuru fórumu cinemās filmu ar 50% atlaide. Delfi Plus. Izmēģini tikai par eiro 49 mēnesī. Lai spriestu, jāizmēģina.